Re, viss ēters ir te! Jā, sveiki, Ilze, sveiki, skatītāji. Nu, jāsaka, šajā brīdī, kad Jānis izstāstīšos te jaunākos datus, pirmos saskaitītos iecirkņus, tātad 18% vēlētāju balsu, kas šajā mirklī ir saskaitīti. Jāsaka, šeit atmosfēra nedaudz pieklusa, jo, kā mēs visu nu pat redzējām, tad pēc šiem saskaitītajiem iecirkņiem progresīvie ir zem 5% barjeras, tātad 4,29% atbalsts. Protams, mēs zinām, ka tie nav pilnvērtīgi vēlēšana dati. Tā ir ļoti maza daļa saskaitīti, ir saskaitīti mazie iecirkņi, un tomēr tie ir pirmie, var teikt, īstie vēlēšana rezultāti, nevis tikai aptājas. Un šobrīd man blakus ir progresīvo pārstāve Selma Levrence, un es viņai jautāšu, kādas ir sajūtas redzot šos datus. Nu, pirmkārt, es gribētu pateikt lielu, lielu paldies visiem, kas šodien devās vēlēt un parādīja, ka demokrātijai ir spēks. Es gribētu pateikt arī lielu paldies visiem jaunajiem cilvēkiem, kas devās vēlēt un parādīja, ka arī mūsu paudzei ir balss un arī mūsu paudzei ir spēks. Un es noteikti gribētu vēlreiz uzsvērt, ka šie tomēr nav visi rezultāti. Un mēs redzam arī vēlētāju aptaujā no iecirkņiem, ka 8,3% ir teikuši, ka balsojuši par progresīvajiem. Līdz ar to es teiktu, ka mums nevajadzētu pārsteigties ar cāļu skaitīšanu, un tos mēs tomēr varētu skaitīt rīt no rīta. Jā, paldies, bet tieši gan jā, atmosfēra šeit nedaudz pieplakt, bet tikko minējāt jauniešus, un tieši jaunība ir vēl viena lieta, par kuras gribēju jums parunāt. Jauniešu partija daudz dzirdēts šādu sauc progresīvos, un tik tiešām arī pētot kandidātu video vecu, mēs redzam, ka progresīvie ir viena no jaunākajām partijām pēc kandidātu vecuma. Kā ir? Jaunība ir trūkums vai priekšrocība? Nu, es noteikti teiktu, ka jaunība ir priekšrocība, bet es arī negribētu to vērtēt tik bināri. Protams, ka mēs redzam, ka mūsu paudze daudz ir atbalstījuši tieši progresīvos, un arī mūsu paudze ir plaši pārstāvēta starp mūsu partiju, bet es teiktu, ka noteikti galvenais ir skatīties uz nākotni un skatīties uz valstiskumu, un tieši tas ir tas, par ko mēs esam kā progresīvie iestājušies, un ir ļoti liels prieks, ka tik daudz cilvēku ir izvēlējušies aizstāvēt nākotni šajās vēlēšanās. Bet kas ir tās jaunās vēsmas, ko varētu piedāvāt progresīvi iekļūstot Saeimā, ja tā būs noticis? Nu, mēs noteikti iestājāmies par savādāku politiku, kāda Latvijā nekad nav bijusi, kas ir politika, ko mēs veidojam paši savām rokām. Mums nav bijušas nekādas lielās reklāmas uz tramvajiem, trolejbusiem. Mēs esam visu kampaņu un vispār visu partiju, visu politisko spēku veidojuši paši rokām. Un man šķiet, ka tas, cik labi mums ir veicies šajās vēlēšanās, parāda, ka labus rezultātus var sasniegt arī bez lielas naudas un bez slēptajām ietekmēm. Un darot vienkārši no sirds pašu rokām to, kam mēs ticam. Paldies, Sēm, par sarunu. Atgādināšu, ka atrodamies progresīvo partijas ballītes vietā, Tallinas kvartālā, un, protams, ar lielu interesi turpināsim sekot līdzi, un progresīvie noteikti arī ar lielām cerībām, kādi tad būs turpmākie balsu skaitīšanas rezultāti, kad būs saskaitīt vēl vairāk balsu no vēl vairāk iecirkņiem kolēģi.